Sveiki! Pēc man iepriekšējā vloga apskatīšanās, dažiem noteikti bija jaunums tas, ka šādi netipiski veidi konkursi, kādas rīko Crazy Latvian blog, nemaz nav nekas tik traks un nežēlīgs, ja salīdzina ar citiem. Šajā vlogā apkopošu top 7 konkursi, kas tiešām ir nežēlīgi un nesaudzīgi par dalībniekiem, kas tajos piedalās. Tātad, kā jau minēju iepriekšējā video, šāda veida konkursi ir bijuši diezgan populāri Krievijā jau pēdējos 2 un 3 gadus. Viss sākās ar video virkni, kurus viss vienoja viena frāze – naš to gatav mužik, jeb uz ko ir gatavs vecis, tulkojot latviski. Pirmo reizi kaut ko tamlīdzīgi ieraugot Latvijas YouTube scēnā, dažiem, kas ar to pirms tam nav saskārušies, varēja likties ak dievs, kā var kaut ko tādu likt darīt? Tomēr es esmu sakojis līdz vairākiem šāda tipa Krievijas YouTube kanāliem jau ilgstoši, tāpēc šajā vlogā vēlos pastāstīt par trakākajiem, uz ko ir gatavs vecis konkursiem un gadījumiem Krievijas YouTube scēnā. Pirms es sāku šo video, to brīdinu, ka cilvēkiem ar vājākiem nerviem šo video skatīties neiesāk, jo daži no konkursiem varētu pavilkt uz sliktu dušu. Sāksim hronoloģiski, no zemākās vietas uz augstāko. Bija ļoti daudz kandidātu, tomēr izvēlējos šo video, kurā diviem čokiem piedāvā katram izdzert pa 1 litram saules puķu eļļas un uzkost to visu ar lielu sulīgu sīpolu, uzvarētajiem piedāvājot 500 rubļus ap 7 eiro. Vienam no viņiem izdevās konkursu uzvarēt, bet ne bez mokām. Šie abi pēc tam noteikti ilgi nevarēja nokāpt no poda. Jebati pizdies, Roma, tu toži pizdies. Nākamajā vietā ierindoja video, kurā par 300 rubļiem jeb 4 eiro vecim piedāvā apēst torti ar sinepēm un pēc tam vēl lielu jēlu zivi. Uzskatu, ka šis ir vēl pretīgāks par iepriekšējo, it īpaši skatoties uz to, ka čuvaks rīto jēlo zivi ar visām asakām. Tā var noraut aklās zarnas iekaisumu vai vēl kāds nopietnas skaits. Pie tam par 4 eiro darīt kaut ko tādu ir jābūt vai nu baigi izmisušam vai lielā pālī. Turpmākajos dažos video būs redzams viens personāžs, kuru vārds ir Guntis, un vienā no konkursiem viņš atklājas arī savu saistību ar Latviju, bet pats dzimis kaut kur Sibīrijā. Priviet, Guntis! Zinu vēl to, ka viņa tēvs bijis latvietis. Viņš iegūs popularitāti ar to, ka spējas izpildīt vispretīgākos konkursus un pat neizvemties to darot. Tā kā nākošie video pretīgumu ziņā ir pielīdzinām vienādam līmenim, tad sāksim ar tādu, kas varbūt liktos mazāk pretīgs, proti dzīvu tārpēšanu. Jā, dzīvu tārp. Tad jūs iedomājaties, kas sekos tālāk. Tātad šajā video viņam par 500 rubļiem ir jāpēd veseli 30 dzīvi tārpiņi, ko viņš bez problēmām arī izdara. O! Jā, tu ir maķi. Upal, smadrī. Bija grūti izlemt, kur no Gunta meistardarbiem iekļaut kā nākamo topā, bet izlējām, ka tas būs konkurss, kur viņam par 500 rubļiem, kas, kā jau minēju, ir 7 eiro jāpēd veseli 5 dzīvi sienāži, ko Gunts vēsā mierā izdara. Es ceru, ka vēl turaties, un jums nevelku slikt dušu, kaut un šaubos. Nākamā vieta topā laikam būs jēlu buļļu pautēšana par 500 rubļiem. Kurš tur vēl teica, ka Crazy Latvian blog konkurs ir nežēlīgi? Šī konkursa gaitā pat pašam filmētājam kļūst slikti. Čo tu tam, blē, bļieši? Toties Gunts notiešāja šo maltīti bez problēmām. Dažbrīd pat likās, ka viņam tīri labi garšo. Jā. Šāds cilvēks nekādos apstākļos badā nenomir, tas ir točni. Topa nākamā vieta. Uzminējāt, atkal Gunts ar kārtējo šovu. Šoreiz dzīvnieku smadzeņu ēšana. Ja godīgi, es personīgi līdz beigām neesmu noskatījies ne iepriekšējo, ne šo video, zināmi apsvērdumu dēļ, bet tagad to nāksies darīt gan man, gan šī kanāla video montāžu speciālistam. Un kā vienmēr, Gunts šo uzdevumu pievērts bez problēmām, kā saka, neildīt. Dā, rekomenduju. Galvenā par vīnu ļoti daudz. Tagad uzmanība. Gatavība – laiks pirmajai topa vietai. Jau iepriekšējā uzdevuma topā bija tādēļ, ka tie bija vienkārši pretīgi un normāls cilvēks neko tādu neizdarīja, tad topa pirmajā vietā ir uzdevums, ko arī neviens normāls cilvēks neizdarīja, jo vienkārši visticamāk nomirtu. Tātad šeit konkursu rīkotājs piedāvā bezpajumtniekam konkursu izdzert 2 litrus šņābi, jeb attiecīgi 4 pudeles 0,5 par 5000 rubļu jeb 70 eiro. Ticat vai ne, bet konkursu tika uzvarēts. 4 butilki, un tam čičuť nedāpil. Tiesa gan ar lielām mokām. Jebkurš normāls cilvēks pie šāda alkohola daudzuma nomirta, bet šīs bombas bija rūdīts un jau neilgi pēc tam filmējās citā šī kanāla video.
Tātad šis bija trakāko, pretīgāko un nežēlīgāko konkursu, uz ko gatavs vīrs par tik un tik lielu naudas summu top 7. Ja jums patika mūsu izveidotais tops, lūdzu novērtējiet un spiežiet laiku. Lai mūsu komandai būtu motivācija veidot līdzīgus video, lūdzu abonējiet kanālu. Visu labu!